Stiprām dzimtām vairāku paaudžu garumā ir liela nozīme reģionu vēsturē un izaugsmē. Balvu novadā viena no tādām ir skolotāju Matīsa dzimta. Viņa ieguldījumu kultūras un mākslas attīstībā nevar aizmirst. Mākslinieka Rudolfa Matīsa meita Vita Matīsa balviem dāvājusi tēva radītos stikla mākslas darbus, un tagad balvu Luterāņu baznīca saņēmusi lustru. Pirms Otrā pasaules kara mākslinieks Rudolfs Matīsa šajā baznīcā ir iesvētīts. Stāsta Latgales reģionālā televīzija. Operdzietais tāls Matīs, skordiriģenta Līna Matīs un Latvijas Nacionālo bruņoto spēku brigādes ģenerāls Valdis Matīs ir tikai daži Matīs dzimtas pārstāvi, kuru Latgales un Latvijas vārdu pasaulē nes jau vairāku paaudžu garumā. Lai arī dzimtas saknes nāk no Rugāju novada Božēvas ezeru krastiem, viņu sasniegumu nav aizmirst arī balvos, kur novada muzejā par šo ģimeni atrodams aptuveni 200 dažādu materiālu vienības. Jau vairākus gadus ar Vitas Matīsa starpniecību, kura viesojas jau vairāk kārt mūsu pusē. Mēs sākam iepazīt arī viņas tēvu, Rudolfu Matīsu, kurš, kā mēs jau sākam pārliecināties, ir arī izcils vitrāžas mākslinieks. Rudolfs Matīs pēc izglītības būdams skolotājs, dzīvojot Amerikas Savienotajās valstīs dzīves, pēdējos 25 gadus nodarbojas ar stikla mākslas darbu veidošanu. Pirms diviem gadiem pirmais Rudolfa mākslas darbs tika uzdāvināts balvu novada muzejam, un nu pat uz balviem atceļoja vēl viens – stikla lustra, kura tagad graznos balvu Luterāņu baznīcu. Tā Rudolfam Matīsam bija jo īpaši tuvu vieta. Viņa vecāki palīdzēja uzbūvēt šo baznīcu, ne tikai tādēļ, ka viņš tik šeit iesvētīts 38. Gadā. Tās pats būtu ļoti gandarīgi zināt, kad viņa mākslas darba atgriežas viņa dzimtā pusē. Baznīcai dāvinātā lustra tapusi pirms aptuveni 35 gadiem un domājot, kur pēc tēva nāves likt mākslas darbu, Vita ar māsu sapratuši, ka dievnams būs īstā vieta. Mums nekad nebūs tik lielas mājas, ja? Kur šādi trīsstāvīgas lustras varētu labi iederēties. Mēs izdomājam, ka mēs atradīsim tādu atbilstošu ļoti lielu māju, ja? Tas, kur ne tikai tas lustras ļoti labi izskatīsies, bet būs arī šī ļoti nozīmīgā vēsturiskā, šis ļoti nozīmīgais vēsturiskais elements. Lai gan lampa tapusi tālu prom no Latvijas, Amerikā, bet kad viņi var atgriezties īstenībā pie tām saknēm, kur šis autors arī ir sācis savu arī dzīvi, nodošo dzīvi. Lustra balvu Luterāņu baznīcā ir liels iegūms ne tikai no asketiskā, bet arī vēsturiskā viedokļa, jo Rudolfs Matīs dievnamam, kur sākotnēji palīdzēja būvēt viņa vecāki, teju pēc 100 gadiem arī pats savā veidā pielicis roku tās vizuālajā tēlā. Akal Kārlis Cekulis, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.